Mans uzdevums šodien būs tādā īsā laikā mēģināt radīt priekšstatu par to, kā finanšu pratību veicināja Latvijā 20. un 30. Gados. Un uzreiz varētu teikt, ka tādas finanšu izglītojošas programmas, kur apgūt finanšu pratību, protams, pirmskar Latvijā nebija. Un arī mērķa auditorija nebija, kā šodien jūs runāsiet, nebija skolēni, bet pieaugušie. Un tomēr, ja mēs skatāmies Latvijas bankas vēsturē, tieši institucionālajā vēsturē, tad mēs varam arī līdztekus kontekstā atrast, saskatīt šo te tēmu, kā tad ar finanšu pratību cilvēkiem veicās un Latvijas bankas darbiniekiem un finanšu ministrijas darbiniekiem veicās 20. un 30. Gados. Nu, un te uzreiz ir jāsaka, ka Latvijas bankas atšķirība no mūsdienām toreiz bija tas, ka viens no Latvijas bankas svarīgiem uzdevumiem bija izsniegt īstermiņa kredītus, tirdzniecības, lauksaimniecības, rūpniecības veicināšanai, un tas nozīmē, ka Latvijas banka veica komerc operācijas, un tas nozīmē, ka Latvijas banka izsniedzot kredītus sagaidīja arī atpakaļ, sagaidīja atpakaļ maksājumus no kredītņēmējiem. Nu, un kopumā šo te tēmu mēs šodien mēģināšu raksturot ar trījiem tādiem aspektiem, caur trījiem aspektiem, caur Latvijas bankas atbildīgo darbinieku apelēšanu pie kredītņēmējiem, lūkojot izdevot no viņiem apņemšanos rīkoties atbildīgi, tāpat pārbaudes un sarunas ar kredītņēmējiem, kā mēs vēlāk redzēsim visā Latvijas teritorijā. Nu, un trešais, kas vairāk jau saistās ar valsti, ar finansu ministriju un valsts politiku, tā ir parādu atlaišana un, protams, arī parādu pārjaunošana, ja to tā varētu teikt. Nu, un tātad apņemšanās rīkoties atbildīgi. Mans stāstījums nebūs strukturēts chronoloģiski, es varētu teikt mazliet tā kā lēkāšos, jo man izraudzījos problēma pieeja, un tāpēc sākšu ar 30. Gadu otro pusi autoritārā režīma laiku, un tātad kā šajā laikā valsts mēģināja apelēt pie valsts darbiniekiem un vispār iedzīvotājiem. Šeit jūs redzat vienu piemēru, tātad valsts to darīja caur svinīgu solījumu vai dažādu citu solījumu, kā saka, uzspiešanu vai aicināšanu parakstīt, neparakstot tādu solījumu, tad nevarēja attiecīgās darba vietās strādāt. Protams, ka kā jebkurā laikā kredītņēmēji, katrs konkrētais kredītņēmējs ar savu parakstu kredīt līgumos apliecināja savu apņemšanos atdot kredītus, bet ar to tomēr nebija gana. Un te jūs redzat, piemēram, Vincents Striļeviča parakstītu tādus apliecinājumus parakstījā visi bankas padomas locekļi pēc 34. Gada oktobra, un te viņš apsolās Latvijas valstī un tās valdībai uzticību, apsolās pildīt likumīgos varas rīkojumus un tam līdzīgi. Otra veida solījumi bija solījumi, kas saistīti tieši ar kredītiem. Un te jūs redzat Latvijas bankas direktoru Viļa Bandreviča parakstītu solījumu, ka viņš apsolās neuzņemties jaunus parādus tādos apmēros, nu, kas būtu lielāk par 6 mēnešu viņa darba algu pamat darbā. Un ja viņš uzņemās lielākas kredīta saistības, tad tām ir jābūt nodrošinātām ar viņu nekustamo īpašumu. Nu, līdzīgus solījumus parakstīja arī valsts un pašvaldību darbinieki 30. Gadu beigās. Bet tātad, tas ir viens veids, kā valsts iestādes strādāja ar kredītņēmējiem. Un kā jūs redzat, šie nav tādi ierindas darbinieki, šie ir atbildīgie darbinieki tāda augsta līmeņa, un par ko jau mēs varam spriest, ka tātad arī šajā līmenī šīs sociālās grupas iedzīvotāji nebija tik finanšu pratīgi un rīkojās diezgan viegliprātīgi. Bet nu tātad atgriežoties parlamentārās demokrātijas laikā un runājot par kredītņēmējiem, kas bija vienkārši darbu darītāji. Te mēs atgriežamies jau pie Latvijas kartes, ko Kaspars minēja, un šajā kartē jūs redzat Latvijas bankas nodaļas, kas 20.
30. Gados bija visās Latvijas malās 24 teritoriālās nodaļas, kas dalījās vairākās grupās. Un lielākā grupa, teiksim, pirmās divas grupas bija tādas, kuras izsniedza arī kredītus. Te ar lillā riņķīšiem ir apzīmētas nodaļas, kurās kredītus neizsniedza. Bet ko tad darīja? Un šajās karte, kas nav saistīta ar mūsu tēmu, bet šodien es gribētu arī vērst jūsu uzmanību, ka to var izmantot arī savādāk. Te ar maziem riņķīšiem, tie mazie punktiņi ir Latvijas Bankas nodaļu vadītāju dzimšanas vietas un iezīmēs ļoti interesanta tāda aina, ka lielākā daļa no Latvijas Bankas nodaļu vadītājiem nāca no pavisam konkrētiem reģioniem, un tas jau ir jau, nu, teiksim, cita tēma, kāpēc tieši no šejienes un ar ko to skaidrot. Bet, nu, tātad katrā šajā nodaļā strādāja cilvēki, un katrai bija nodaļas vadītājs, un uz šīm te nodaļām pārbaudīt, kā tad soks ar kredītu atdošanu devās Latvijas Bankas padomes locekļi, tā saucamajās Bankas padomes izbraukuma sēdēs, un šīs sēdes tad notika ne tikai bankas nodaļu ēkās, bet devās arī uz konkrētām kredītu sabiedrībām, kooperatīvu apvienībām, kuras tad bija ņēmušas kredītus Latvijas bankā, jo jāpiemin, ka pārsvarā tie nebija privātpersonas, bet privātpersonas, kas apvienojušās konkrētās kredītu organizācijās, un caur šiem kredītu organizācijām tātad viņi guva šos Latvijas bankas kredītus. Nu, un piemēram, 28. Gadā Latvijas Bankas padomas viena no sēdēm notika Reizeknes apriņķī, un uzaicināti bija apkaimes iedzīvotāji un tam līdzīgi, un Latvijas Bankas darbinieku uzrunājot viņus, aicināja, nu, teiksim, informēt lai ne tikai valde būtu informēta par situāciju kredītbiedrībās, bet arī locekļus, lai informētu parastos biedrus, un ja ir nebūšanas, tad uzdrošināties mainīt valdi, un bankas valde tāpat domāja par to, ka vajadzētu algot īpašus instruktors, lai tiktu galā ar finanšu un, teiksim, grāmatvedības kārtošanu, un pat apsver domu, ka vajadzētu ņemt drošības vekseļus no valžu locekļiem, par nu, nesekmīgu darbu, lai nodrošinātos pret šo kredītu neatdošanu. Nu, un viens tātad piemērs, 28. Gadā šajā Rēzeknes apriņķī bija 48 krājaizdevu sabiedrības, kas bija kreditējušās Latvijas bankā, un 75% no tām nekārtoja laikā maksājumus. Un lūk, viens no Latvijas bankas direktoriem, Jānis Stalbovs, valdes sēdē, skaidroja, ko tad šie te kredītņēmēji atbildi par to, kāpēc viņi nekārto saistības. Nu, un, protams, viens arguments bija, ka slikta raža slapjās vasaras dēļ, kas tiešām 28. Gadā tā arī bija, bet Stalbovs norāda, ka salīdzinot ar citiem apriņķiem, tā situācija nebūtu nav atšķirīga. Bet tajos citos apriņķos cilvēki kārtot šos te maksājumus. Ka būtisks arguments ir politiski solījumi, respektīvi aģitātori, kas dažādu politisku grupu vārdā sola atlaist kredītus. Un tas ir ļoti būtisks konteksts pirmskara Latvijas situācijā, jo ņemsim vērā šeit tā, tad ir 28. Gadā notiek aptauja, 28. Gadā ir kārtējās saimes vēlēšanas, tāpat kā šogad, toreiz mēs vēlējām trešo saimu. Un bet konteksts ir daudz būtiskāks. Te ir runa par 20. Gada 18. Marta likumu, ar kuru pieņemot Satversmes sapulces deputāti, tiesa tikai ar vienas balss pārsvaru pieņēma šo likumu, nobalsoja par to, ka bijušos parādus, tātad tos, kas ņemti Krievijas impērijas laikā pirms Pirmā pasaules kara, varēja pielīdzināja vienu Krievijas rubli, nu, teiksim, pēc latvieviešanas, es teikšu, 1,33 santīmiem. Tas nozīmē, ka 100 tūkstošus Krievijas rubļu, ko cilvēki ņēma kredītā, viņi tagad varēja atmaksāt ar 1333 latiem. Tā bija dāvana visiem privāti īpašniekiem, kuri bija ņēmuši namus kredītos un nebija tos atmaksājuši, un tajā pašā laikā cieta mazie noguldītāji naudas, kuri par savām, ja mēs tā skatāmies skaitļos, tad uz 14. Gada 1. Janvāri Kurzemes un Vidzemes kredītu biedrībās Latvijas iedzīvotāji bija noguldījuši 181 miljonu rubļu, un šie noguldītāji
tātad, ja tu biji noguldījis, piemēram, 100 tūkstošus Krievijas rubļu, tu atpakaļ dabūji 1333 latus, kas bija milzīga neapmierinātība, kas arī valstī izraisīja, teiksim, iedzīvotājos tādā tieksme, ka, nu, kredītus var ņemt, jo tāpat kaut kādā brīdī valsts tos atlaidīs, respektīvi tie nebūs jāapmaksā. Nu, un, protams, ka tas veicināja šo te vekseļu izrakstīšanu viens otram, pārkreditēšanos un tam līdzīgas problēmas. Nu, un, protams, ka ar šīm te problēmām uz vietām dažādās Latvijas pilsētās bija spiesti strādāt arī Latvijas bankas nodaļu vadītāji un darbinieki. Un tas, ko viņu rīcībā nebija kādi īpaši resursi un kādas īpašas programmas vai kādas īpašas zināšanas, viņi ikdienas komunikācijā ar cilvēkiem, ar, teiksim, potenciāliem bankas apmeklētājiem stāstīja par to, ka kas draud, ja neatdod kredītus un, teiksim, kā būtu pareizi jārīkojas. Un šeit viņi varēja apelēt ne pie kā cita, kā vien pie sava tā konkrētā sevis pašas uzvedības un darbības kā piemēra. Un es gribētu teikt, ka šajā laikā Latvijas bankas nodaļu priekšnieki bija ļoti populāras personas savās pilsētās. Te mēs redzam, piemēram, Cēsu nodaļas priekšnieka Matīsa B. Erziņa šo te sabiedrisko darbību. Viņi darbojās ļoti daudzās savas pilsētas biedrībās. Daudzi no šiem nodaļu vadītājiem kandidēja pašvaldību vēlēšanās. Daži bija ievēlēti pilsētu valdēs, bija pat arī pilsētu domju vadītāji. Nu, un tātad ar tiem pieticīgiem resursiem, kādi bija viņu rīcībā, viņi centās veicināt šo te finanšu pratību pieaugušo cilvēku vidū. Nu, un tomēr, protams, ar šo te nebija gana. Un, protams, kā jāņem vērā 29. 31. Gada pasaules ekonomiskā krīze, kas Latvijā varētu teikt, nu tā, nu, faktiski pēc fakta, nu, beidzās 35. Gadā, jo, nu, to es minu tāpēc, ka 35. Gadā tika atcelti šie te krīzes atvilkumi no valsts un pašvaldību darbinieku algām. Un, protams, kā šo te pozitīvo momentu ekonomikas augšupeja sākās jau 33. Gadā, bet, nu, reālos iedzīvotājiem atciņos tas notika tomēr vēlāk. Nu, un tā tad 30. Gadu otrajā pusē valsts, un tātad tā jau ir autoritārā valdība, pieņem lēmumus par parādu atlaišanu vispirms. Tātad te ir runa par divām tādām grupām. Tā sauktie sabiedriskie parādi un valsts un pašvaldību darbinieku parādu pārkārtošana. Pār atjaunošana. Un ko tad tas nozīmē? Tas, protams, ka tas ir saistīts cieši ar tādu spēlētāju ienākšanu Latvijas banku tirgu, finanses tirgu kā Latvijas kredītbanka, kas bija Kārļa Ulmaņa režīmā, nu, teiksim, tas karēvis finansu nozarē, dibināta 35. Gada aprīlī, bet nozīmīgs ir likuma grozījums kredīt likumā 35. Gada beigās, saskaņā ar kuru kredītbankas rīcībā valsts nodeva tās augto rīcības kapitālu, ko banka varēja izmantot dažādu operatīvo zaudējumu sekšanai. Nu, un tad viens no šiem te operatīvajiem zaudējumiem, tā radoši piemests, izrādījās tā sauktie politiķu sabiedriskie parādi. Un te mēs redzam, piemēram, politiķi Jezupa Trasuna, kurš bija arī Latvijas bankas padomas locekli, un te jūs redzat, ka viņš daudzās bankās ir ņēmis kredītus un tam līdzīgi, un tātad 36. Gada februārī, 13. Februārī viņš tos ir uzskaitījis pēc kredītbankas direktora Andreja Bērziņa lūguma, nu, vai aicinājuma, teiksim tā. Un tie liecina par šīm te summām. Un viņš raksta paskaidrojumā, ka lielākā daļa no šiem te parādiem ir sabiedriskie parādi, sabiedriskie vekseļi izrakstīti. Un tas nozīmē, ka parlamentārās demokrātijas laikā partiju politiķi, tai skaitā Zemnieku savienības politiķi, nu, jebkurs varētu partijas politiķi, partijas netika finansētas no valsts, un viņiem
pašiem bija jāatrod nauda, un viņi viens otram izrakstīja šos te vekseļus, kuriem nebija nekāda seguma. Bet kaut kādā brīdī ar domu tādu, ka nu, gan jau kaut kā tas pāries, bet kādā brīdī bankas sāk tos atprasīt, un izrādās, ka vekseļiem nav seguma. Nu, un tad šos te parādus apkopoja pēc finanšu ministra, pēc finanšu ministra novīzējuma, un te jūs redzat arī, kur Kārlis Ulmanis ir uzrakstījis 27. Februārī, ka viņš piekrīt šai lietai norakstīt šos te Jezupu trasu un parādus, un tas tiek arī darīts. Nu, un kopumā 38. Gadā likvidējot bankas un savstarpējās kredītbiedrības, Latvijas kredītbanka dzēsa vekseļus par 1,17 miljoniem latu, un, bet tas jau nebija vienīgais. Tāpat 37. Gadā un 38. Gadā tika pieņemti likumi par valsts, par valsts darbinieku un pašvaldību darbinieku parādu pāratjaunošanu un kā būtiskā atšķirība, ja šis te sabiedrisko kredītu dzēšana notika principā, no, nu, tika dzēsta pilnībā, atstājot nulli, nulli, kā saka, rēķinas kontos, tad valsts un, valsts un pašvaldību darbiniekiem tomēr, tomēr bija kaut kāda summa jāatmaksā. Viņiem varēja dzēst ne vairāk kā 12 mēnešu algu apmērā, un to pārējo summu tātad pārņem kredītbanka, un 8 līdz 18% gadā viņam tomēr ir pakāpeniski jādeldē šis te kredīts. Te. Nu, un kopumā, ko mēs no tā varam secināt, kāda ir mācība, es teiktu, kā jau parasti mācības nekādas nav. Secinājums varētu būt tāds, ka katrā laikā, katrā sabiedrībā un šajā laikā, es šobrīd runāju par 20. 30. Gadiem, un mūsdienu situācija ir pavisam atšķirīga, tomēr ir tās kaut kādas pazīmes, kas būtiski ietekmē šo iedzīvotāju attieksmi pret kredītu atmaksāšanu. Un šajos 20. 30. Gadus Tā, protams, bija valsts politika, jau manis minētais nelaimīgais 1920. Gada 18. Marta likums par agrāko parādu nokārtošanu, kas atlaida šos te kredītus. Nu, faktiski atlaida uzdāvinot lielos namīpašumus tiem cilvēkiem un, arī lauksaimniecības par ļoti nebūtiskiem maksājumiem, bet radot ilūziju cilvēkos, ka agri vai vēlu valsts šos kredītus vainu atlaidīs vai, piedāvās būtiskus atvieglojumus. Tā ka tāds īsumā ir stāsts, es pat teiktu, par finanšu nepratību 20. 30. Gados 20. Gadsimtā Latvijas valstī. Paldies par uzmanību!